Ja mēs skatāmies vispār uz aģitācijas gadījumiem, aģitācijas pārkāpumiem, tas, kas ir jau izskanējis, ka tuvojoties vēlēšanām, to varētu kļūt arvien vairāk. Kažos kundz, kā jūs vērtējat vispār to, ko jūs publiskajā telpā esat tagad redzējuši līdz šim, kāda ir jūsu prognoze par to, ko mēs vēl redzēsim tuvākajās nedēļās? Nu, pagaidām nekas ļoti neprasts. Nu, vienīgais, ka ir padaudz skandālu, kas nav tā īpaši raksturīgi Latvijas priekšvēlēšanu periodiem pirms Eiropas parlamenta vēlēšanām. Ļoti daudz kandidāti ir sociālajos tīklos, tā skaitā arī tādos, kur viņi iepriekš nav bijuši. Tas ir interesanti un arī svarīgi arī tādā ziņā, ka šobrīd ir jāatrod kaut kāda vienošanās par to, kā visas tās jaunās tehnoloģijas, kas ienāk mūsu ikdienā, drīkst vai nedrīkst izmantot aģitācijā. Saima par laimi ir skaidri pateikusi, ka nu, tā dziļi kaitīgi, dziļi viltojami nav pieļaujami, bet vēl nāksies izveidot tādu skaidrus noteikumus tam, kā turpmāk mākslīgo intelektu drīkst izmantot priekšvēlēšanu kampaņās vai nē, vai teiksim, kāds cilvēks, nu, kandidāts drīkst izmantot savu balsi un runāt it kā pats ar cilvēkiem pa telefonu, lai gan patiesībā teikt to kontrolē mākslīgais intelekts, vai tas ir kaut kas, kas būtu aizliedzams, nosakāms par neētisku, vai nu, tā šobrīd būs normāla tā kā politiskās debates prakse. Tā kā par to vēl ir jāvienojās un Eiropas parlamenta vēlēšanu kampaņā varbūt kaut ko no tā mēs redzēsim, bet svarīgāks, protams, ir nākamā gada pašvaldība un aiznākamā gada saimas vēlēšanas. Varbūt kaut ko redzēsim, bet Straumes kungs pagaidām neredzam. Nu, vismaz par dziļviltojumiem publiski nav nekas dzirdēt. Nē, bet nu, ir tā, ka līdzinājā praksa, ko mēs esam pasaulē redzējuši, tas parasti ir noticis vienu vai divas dienas pirms vēlēšanām. Kad vairs nevar pagūt atspēku? Jā, un kad vairs arī nevar, jo nu, ir tā, tad ir kāda sabiedrības daļa, kura notic, un lai viņu pārliecinātu, ka tā nav patiesība, vienkārši nepietik tam laiks līdz vēlēšanām. Tā kā viss vēl priekšā. Nu, diemžēl tas tā var notikt, tāpēc, ka, kā jau es teicu, ir ļoti svarīgi mums katram skatoties uz to, kas notiek pēdējās vēlēšanu dienās, tomēr nu, padomāt arī par tādu variantu, ka tam var vispār nebūt saistības ar realitāti. Tas tā tiešām Slovākijā, vēl dažās valstīs ir noticis. Par laimī, ja es pareizi saprotu, liels ietekmes uz vēlēšanu rezultātiem tas tā nav bijis. Latvijā cerams, ka arī nebūs.